Sveiki, man sauc Ansis. Čau, mani sauc Edavārdi, mēs jau atkal atrodamies Zeit radošajā kvartālā, un arī šogad šeit notiks hip-hop festivāls Straume, Straume 23, būšu es, būsiet jūs, bet nedarīsim to, ko pagājuši gadu, jo šogad būs Ozols, Kurts, Roļiks, Gustavo, Ansis, Gočs, Zaņārs, Ibi, Kjumans, Brīvrunu projekts, Zeļģijs, Viņa, Viesulis, Viesulis, Skutels, Ots un Gočs, Tu jau znīti. Varbūt pieminam tādu vēl mazu projektu kā Gear, varbūt kāds esi dzirdējis. Jā, ir jauns perspektīvas projekts Gear. Riktīgi ahriņēnijs, zina, ko viņš ir ahriņēnijs, jo šajā projektā ir Gustavo, Edavārdi, Ansis, Roļiks. Un mēs esam Gear, uzstāsimies Straumē 23 ar īpašu programmu, kurā mēs esam visi četri uz vienas skatuves. Sanāk, tas saucās Rage, vai arī vienkārši, kā mēs to dēlējam, Gerā! Tā tīkamies, būs karsti, sauc to kā gribi, būs ļoti labi, nepalaid garām un neraudi pēc tam, ka nebija. Tātad pavisam īsumā, lai jūs saprastu, braucot uz Straumi, braucot uz Zeitu, kur jūs nonākat. Šeit viss ir vienu vietu. Re, kur ir restorāns, pa labi no manis, pa kreisi no manis ir tīklu parks. Te ir speciālas spēļu istabas bērniem. Aiz manis ir skatuve pagalma otrā galā. Pretī skatuvei ir īpašas VIP zonas, re, kur augšā ir balkoni, kur skatuve būs redzama no augšas. Aiz šī restorāna ir viesnīca, iekšā ir vēl īpaša mākslas galerija, un aiz viesnīcas otrā pusē tur vēl būs merču veikals, kur būs tikai hip-hop stuff. Šito skatuvu mēs nesīsim nost, tur būs jauna, lielāka skatuva, tur kraujā iekšā. Tur, kur tagad ir skatuva, ko jūs redzat, kur mēs pagājušajā gadā uzstājāmies, tur šogad būs mošpits. Yes, Stelšu pilsēta un man mīļākā vieta tiešais skatuvs. Šogad Straumē 23 advancētāk Telšu pilsētiņa nešpetnībā un piedzīvojumiem. Nācisaties mani tajā. Peace!